Tu nevarēji! Paņem šlomiku, tulīt tu varēsi, ka nodošu parībām. Tagad es esmu atkal labā garastāvoklī. Sadauzīšu tev to kino kameru visu. Cilvēks, draudzību viņš grib iegūt. Staigā tikai kameru pakaļ. Mājā zup neļauj pēst. Fotografē. Angela no manis izdarīts. Tev parādīšu Angelu. Ir desiņas iekšā kotniči. Varēja taču atbraukt, un es redzēju, ka slikti ir. Un es taču tevi lūdzu. Nu nekam nedar, tā ir sūdīga kamera. Pagaidi, ļoti, es tagad es paskarīšos. Un tagad, jā, gaismas kritums ir savādāks, un vismaz tu tā kā vāciets. Kā vāciets? Davai, laidies, tev teicu! Es tev teicu! Es tev ko teicu? Kas tas tu salauzi? Laidies, prom! Es tev teicu! Davai, tu teicu! Nenāc te! Es eju uz kuru, liec par mieru! Pat devuši tuņu biet! Es domāju, zini, ka tu esi pajoliņš. Ko mēs varētu kādu filmu uztaisīt? Par ko? Tevi netļaus to braukt?